Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlijas 7. Nodaļā, kur sākot ar 37. Pantu tā mēs lasam. Bet pēdējā lielajā svētku dienā Jēzus nostājās un sauca, kam slāpst, tas lai nāk pie manis un lai dzer. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no tā plūdīs dzīvā ūdens straumes. To viņš sacīja par garu, ko saņems tie, kas viņam tic, jo gars vēl tobrīd nebija dots, tādēļ, ka Jēzus vēl nebija ievests godībā. Šos vārdus dzirdējuši, daži no pūļa sacīja, šis patiesi ir pravietis, citi sacīja, šis ir Kristus. Bet citi jautāja, vai gan Kristum jānāk no Galilejas, vai tad raksti nesaka, ka Kristum jānāk no Dāvida dzimuma un no Betlēmas ciema, no kurienes bija Dāvids? Tad viņa dēļ ļaužu pūli izcēlās šķelšanās. Daži no tiem gribēja viņu satvert, tomēr neviens viņam rokas nepielika. Kad sārgi atgriezās pie virspriesteriem un farizejiem, tie viņam jautāja, kādēļ jūs neesat viņu atveduši? Bet sargi atbildēja, vēl nekad neviens cilvēks nav tā runājis, kā šis cilvēks. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūsu ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā mēs to spilgti redzam un dzirdam šajā tekstā, Jēzus vienmēr ir izraisījis polārus viedokļus par sevi. Tā tas bija gan viņa dzīves laikā, un tāpat tas ir arī šodien, kur vieni saka, šis ir pravietis, citi, šis ir pestītājs. Kādi grib viņu apklusināt un saņemt ciet, bet vēl citi baidās to darīt, pat ja nepiekrīt tam, ko viņš saka. Pie tam, un tas atkal ir ļoti līdzīgi tam, kas notiek toreiz un šodien, lielai daļai no spriedumu izteicēju, Jēzus patiesībā ir slikti pazīstams. Par to šis tekstā ironiski liecina norādīdams, ka viņu starpā izceļās strīds par Kristus piedzimšanu, kurai taču vajag būt notikušai Betlemē, bet par šo Jēzu ļaudīm ir zināms vien tas, ka tas ir galilejietis. Un kā gan no Galilejas, no tāda puspagānu novada, var nākt kaut kas labs. Jāatzīst ir arī gan tas, ka brīžiem šķiet Jēzus pats nemaz nemēģināja šīs pretrunas un strīdus cilvēku starpā kaut kā īpaši mazināt un kliedēt. Viņš runā vārdus, kurus tiešām bieži vien ir grūti saprast un pavisam noteikti viegli pārprast. Viņš runā provokatīvi, kā mēs sacītu. Tie, kuru dzīves stratēģija ir mīļā miera labad necelsim nekādu strīdu savā starpā, Jēzus vienmēr ir bijis īstenībā neērts, jo kādi cilvēki viņā vienmēr sadzird kaut ko citu nekā pārējie. Kāpēc? Nu, droši vien vienkāršāka atbilde ir tā, ka Jēzus nav nācis veikt kādu kosmētisko remontu mūsu vecajai, jā, arī grēka pilnajai cilvēku dzīvei un attiecībām. Viņš nav nācis tā saldi parunāt un beigās nostiprināt mūsu pārliecībā, ka mēs jau kādreiz esam salīdzinoši labi cilvēki un ar mums visumā viss ir kārtībā, vajag tikai censties, arī turpmāk. Viņš nav nācis, piemēram, lai apsūdzētu tos mūsu pretiniekus vai attaisnot mūsu draugus. Bet viņa uzdevums ir cits. Viņš nes kādu citu garu. Kādu citādu skatījumu uz pasauli. Un šo lietu nav viegli satvert, lai vispār tu sāktu nojaust, ko Jēzus īsti domā, nemaz nerunājot par to, ka šim jaunajam skatījumam uz lietām sākumā dabiski nu nepavisam negribas ticēt, tāpēc, ka tas, ko Jēzus māca un rāda, runā pretī mūsu dzīves pieredzei un visiem mūsu racionāliem apsvērumiem.
To ir svarīgi ievērot, ka Jēzus oponenti bija galvenokārt izglītoti, gudri, racionāli un visnotaļ dievbijīgi ļaudis. Šiem cilvēkiem bija skaidrs viens jautājums – kā pasaulē panākt kārtību? Un viņa atbilde bija, ka tas ir panākams caur ļoti stingru, nepiekāpīgu un nenogurstošu bauslības sludināšanu. Ja cilvēkiem tiks ļoti skaidri sacīts, kas ir labs un kas ir ļauns, ja viņiem palīdzēs izdarīt pareizo izvēli ar attiecīgiem likumiem, attiecīgām sankcijām, ja viņiem būs ļoti skaidrs priekšstats arī par to, ka Dievs mūs visus tiesās un mums visiem būs jādod norēķins, tad cilvēki mācīsies uzvesties. Tad viņi dzīvos pareizāk. Tas ir ļoti loģiski. Tas ir ļoti saprotami. Un šiet katram normāli domājošam cilvēkam ir grūti tam iebilst. Tautas izdzīvošana ir atkarīga no šīs lietas. Vai mēs spēsim pietiekami stingri novilkt robežas, pasludināt bauslības jeb Dieva likumu? Kā to izdarīt? Tas ir visa sākums un gals. Te ir cerība. Farizeju un priesteru nostāja lielākajā daļā tautas tika cienīta. Jo redzēt, cilvēkiem patīk tādi noteikti, stingri vadītāji. Dažkārt, jo stingrāk, jo labāk ir tīpaši grūtos laikos, jo tad ir vismaz skaidri spēles noteikumi. Ir saprotamas atbildības, ir cerība novērst visu haosu. Un dabiski, ka, protams, šādiem cilvēkiem krīt uz nerviem savukārt visi, kas šo ļoti skaidro rīcības schēmu, bauslības sludināšanu, grib nolikt kaut kā mazliet nost, nevairs priekšplānā, grib to mīkstināt. Jo, vai tad arī tas nav loģiski, ka ja nebūs skaidrības, ja nebūs striktuma tajā, kas un kāda ir Dieva likumi, ja būs šaubes patiešām par to, kas tad īsti bauslībā ir prasīts, nu, tad jau neviens to neņems nopietni. Un ja neviens to neņems nopietni, tad neviens to nedarīs. Bauslība darbojas tikai tik ilgi, kamēr to pārstāv akmens cieti, noteikti cilvēki. Ar dzelzs disciplīnu, ar absolūtu skaidrību, jo tad tu vari zināt, kā jārīkojas. Tad tu vari arī zināt, kurš ir vai nav jānomētā ar akmeņiem, ja vajadzīgs. Un, kad tas notiek, tad mēs redzam, visi nostājas ierindā un sākas uzplaukums. Redziet, arī mūsdienās šis ceļš liekas ļoti pievilcīgs, ļoti saprotams, ļoti racionāls. Vai tad tā nav? Vai tad tiešām visas mūsu problēmas nerodas no cilvēku izlaidības, no patvaļas? Vai tad pasaule un civilizācija neiet bojā uz galu, visādu visatļautību dēļ? Vai tad Bībelē nav skaidri sacīts, kā mums ir jādzīvo? Vajag vienkārši darīt un vajag prasīt, lai citi dara. Ir jānostājas, ir jācīnās par patiesību. Jo vienīgi skaidrais Dieva vārds šai gadījumā bauslība ir tā, kas var mūs izglābt no posta. Šiem cilvēkiem ir taisnība, un reizē viņiem galīgi nav taisnība. Tā tas bija Jēzus laikā, tā tas bija reformācijas laikā, un tieši tāpat tikai varbūt citā vārdiskā ietvarā tas piepildās arī šodien. Taisnība ir tajā, ka mūsu dzīves kopējais virziens tiešām ir atkarīgs no tā, kādas izvēles vai kādas nostājas mēs ieņemam. Patiešām. Dieva likumi ir doti tāpēc, ka tie rāda ceļu uz vienu piepildītu un svētības apņemtu dzīvi. Un jā, tiešām, daudzas mūsu problēmas mums katram atsevišķi un visiem kopā rodas tāpēc, ka mēs sistemātiski neievērojam pat vienkāršākos un skaidrākos no bauslības elementiem. Nezods, nenogalini, neesi izlaidīgs, nemelo. Taisnība ir arī tajā, ka neskaidrība par tēmu, kas ir labs un kas ir ļauns, rada augstni arī visādiem pārkāpumiem. Migla neļauj tev turēties uz ceļa. Tas viss ir loģiski un pareizi, pat dievbijīgi. Bet ir tikai viens bet. Un tas viens bet
ir pamatīgi iznīcinoši. Un tas saistās ar vienkāršu novērojumu un Bībeles liecību, ka bauslība nespēja izmainīt cilvēka sirdi. Nekad vēl tā nav noticis. Iedomājieties, nekad. Bauslība ievieš bailes, it īpaši uz brīdi, kamēr tev apziņā turās tā attiecīgā ideiskā schēma, kas bailes rada, piemēram, no priekšā stāvošā soda. Bauslība ļoti ātri, it sevišķi, ja viņa ļoti cieti sludina un īsteno, izmaina cilvēku ārējo uzvedību. Bet, ja es sacītu, kaps tiek vienkārši nobalsināts, bet tā iekšpuse jau vēl arvien ir miroņu kaulu un nešķīstības pilna. Visi stāv ierindā un uzvedas, bet mīlestība cilvēku starpā, kas ir galvenais bauslības mērķis, iet vienalga mazumā. Tas, kas tur notiek, ir, ka naids iegūst vienas rafinētākas, bieži vien dievbības drānās paslēptas formas, agresija tiek īstenota nevis savā vārdā, bet dieva vārdā un tam līdzīgi. Beigu beigās pat šis bauslis mīli savu tuvāko var kļūt par galveno tuvākā apspiešanas un tiesāšanas instrumentu. Kāpēc tu nedari to, ko mēs tev sakam? Tāpēc klasiskā luteriskā teoloģija apgalvo vienu lietu. Bauslība rada labākajā gadījumā grēka atziņu. Tas ir tā, ka vai nu cilvēks dzirdēdams skarbu valodu vienkārši saceļas pret to, vai arī viņš piekrīt tam, bet nevienā ne otrā gadījumā tas nenozīmē, ka cilvēks ir mainījies. Šādā nozīmē patiesības sludināšana, bauslības sludināšana nevar cilvēku izglābt vai atpestīt. Ja vien mēs ar pestīšanu nesaprotam kaut ko ārkārtīgi virspusēju un šauru, lūk, piemēram, noteiktas uzvedības modeļus. Likumi ir jāsludina, par tiem ir jārunā, bet nevajag cerēt, ka šīs sludināšanas dēļ cilvēkos notiks fundamentālas izmaiņas. Tie, kuros jau ir vēlēšanās Dievam paklausīt, šī sludināšana šo vēlēšanos varbūt nostiprina, bet tajos, kas iekšēji pretojas, tas rada vienīgi dusmas, vienīgi viltību, vēlēšanos nedzirdēt un atrast veidu, kā sevi īstenot. Kas tad cilvēku glābi? Jūs jau zināt jaunās derības skaidru atbildi. Vienīgais, kas cilvēku glābi un maina, ir mīlestības pieredze. Vienīgais, kas maina cilvēku, ir sastapšanās ar Kristu. Tas, kas cilvēku patiešām maina, ir Kristus nestais evaņģēlijs. Vēsts par piedošanu, par žēlastību, par Dieva pacietību, par to, ka mēs esam vērtīgi arī tad, ja vēl neesam pilnīgi. Tā ir vēsts, kura sākumā racionāli domājošam cilvēkam var likties pilnīgi bezzobaina, tāda bezspēcīga. Nu, kā tad, vai ne? Mēs tagad piedosim te visiem un tik sludināsim to žēlastību un to iecietību, bet kas tad mainīsies, visi dara vienalga nepareizi. Bet redziet, tieši mīlestības pieredze. Ir tā vienīgā, kas iesēja kādu sēklu cilvēka iekšienē. Nevis nobalsina no ārpuses, bet tur iekšienē kaut kas tiek iesēts, lai no tā varētu ar laiku kaut kas patiešām labs un atšķirīgs izaugt. Jo, kā to interesanti, kādā vietā mēs arī lasam citos vārdos pateikt pie apustuļa Pāvila, grēka ierocis, nu, tas instruments, ar ko viņš mūsos darbojas, ir mūsu iekšējās slāpes. Cilvēks grib būt laimīgs. Cilvēks grib labi justies. Viņš saprot, ka viņa dzīve ir vienīgā dzīve. Un, ja tas ir tā, tad nekādi baušļi un skarbi vārdi cilvēku nepiespiedīs no šīs vēlmes būt laimīgam atteikties. Viss tiks izmantots, pielāgots šai vēlmē, pat arī dievbijība. Es gribu būt laimīgs, un šīs manas iekšējās slāpes, tas iekšējais nemiers un tukšums, liek man meklēt veidus, kā sevi piepildīt. Un tas, ko mēs saucam par grēku, rodas tad, kad cilvēks pārprastā veidā mēģina remdēt
slāpes pēc patiesas dzīves. Kas ir tas avots, kas mani piepildīs? Kas man dos iekšēju mieru? Kas man ļaus justies mīlētam? Varbūt, ja man būs daudz īpašumu, es jutīšos droši. Varbūt, ja man būs daudz mīlestības vai mīlēšanās, tad es jutīšos mīlēts. Vai varbūt, ja es varēšu notēlot no sevis to, kas es neesmu, vai apmelot kādu citu, lai tas izskatītos sliktāk par mani, ka tad es beidzot sapratīšu, ka esmu vērtīgs. Redziet, slāpju nomāktam cilvēkam. Tu vari arī stāstīt, cik gribi, uzvedies, savaldies, nedrīkst dzert. Bet kamēr viņš redzēs ūdens trauku savā priekšā, kas viņam sola atvieglojumu, viņš metīsies dzert. Jo viņš sapratīs kādā brīdī, ka viena alga taču jāiet bojā. No kā man baidīties? Tagad ir tik slikti, kāpēc man baidīties par to, kas vēl būs tālu nākotnē? Dzeršu, kā esmu dzēris, jo nav jau citas izējas. Tāpēc tas, ko daudz nepamana, ir, ka bauslība glābj pēdiņās tikai tos, kas patiesībā jau ir saņēmuši žēlastību. Bet tos, kam šī žēlastības pietrūkst, tos var izglābt tikai padzeršanās no īstā avota. Slāpes ir remdētas. Lūk, tad pamazām atgriežas saprāts. Pamazām atgriežas kāda teorētiska iespēja, ka varbūt, Es varu nedarīt tā kā līdz šim. Es varu patiešām dzīvot citādi. Tas nenotiek gluži pats no sevis, tas nav ātri, bet tas ir pilnīgi cits līmenis, pilnīgi cits dzīves veids. Un tāpēc Jēzus sludināja žēlastību, nevis bauslību. Bauslību viņš nenoliedza, bet kā mērķi. Bet bauslību nekad viņš nesludināja kā līdzekli. Lai mērķi sasniegtu. Šie likumi aprakst ideāli. Bet ko tas mums līdz, ja mēs līdz tam netiekam? Tā ir tikai mīlestība, kas ļauj šos ideālus pietuvināt un beidzot sasniegt. Un pirmā brīdī tas ir tā jocīgi, vai ne? Vai nu tā varētu būt? Ja bērns neklausa, nu kas tad ir darāms? Vai tad nav jāpaceļ balss un jāuzliek sankcijas? Vai tad nav jāsalauž viņa spītīgā vecā daba ar bargākajām metodēm? Tad visiem būs vieglāk. Viņam pašam būs vieglāk dzīvot. Bet redzēt cilvēku, nevar tā vienkārši salaust, vienlaikus kaut ko būtisku viņā neiznīcinot. Šo viņa spītību, protams, var iedzīt pagrīdē, tur kapa dziļumā, tas gan. Bet pēc daudziem gadiem tas izlīdīs ārā. Bieži vien pašās pretīgākajās formās. Līdz ar to, ko darīt? Un Jēzus sacītu pirmā brīdī ne absolūti acīmredzamu lietu. Ja tu redzi, ka kāds tev spītīgi pretojas, mēģini saprast, kāpēc. Kas tur notiek? Velti laiku un uzmanību. Nekoncentrējies tikai uz to, kas nav kārtībā, bet dod padzerties šai dvēselē, kas mēģina pievērst uzmanību. Mīli tos, kurus tu gribi mainīt. Nevis gaidi, ka viņi izmainīsies un tad tu viņus mīlēsi. Vispirms mīli un tad pamāci. Jo tev nav jēga skaisīt sēkliņas pār izkaltušu un tuksnešainu zemi. Vējuši vienalga tās aizpūš. Un pat tās, kas kaut kur ieķeras, tās nespēja augt. Bet dod mitrumu. Un tu varēsi... Pateikt vienu vārdu, tu varēsi iemest vienu vienīgu sēkliņu īsti sagatavotā zemē, un tā augs. Bet tu vari kliekt uz sausu zemi, cik tu gribi. Neko, nekādus augļus viņi nenesīs. Nu jā, protams, var tā būt retos gadījumos, ka cilvēks tiešām dara muļķības tikai tāpēc, ka viņam ir labi un viņš grib tā mazliet pajokot. Bet tieši to tad parasti ir diezgan viegli koriģēt ar kādām stingrākām robežām. Bet visi tie brīži, kad vārdiem cilvēks nepakļaujas, skaidri signalizē, ka risinājums ir jāmeklē dziļākā līmenī. Bet visa šī domāšana, šī ideja, ka tēvs ir nevis bargs, ciets, bet varbūt gādīgs un rūpīgs, dievbijīgajiem un farizējiem nelikās.
laba doma? Kāda vēl mīlestība? Ko tur ņuņināties ar cilvēkiem un viņu vājībām? Bet tas iemesls, kādēļ viņi neredzēja Jēzus ceļu, ir viņu lielā steiga. Šī vēlēšanās ātri panākt rezultātus. Ja tev vajag ātri, tad tu vari uzbetonēt stabu. Bet, ja tu vari lēnām, tu vari iesēt ozola zīli un ozols izaugs. Tikai stabs būs nedzīves, bet koks būs dzīves. Mūsu latviešu bībeles tulkotāji ir ļoti gribējuši uzsvērt, ka Jēzus ir vienīgais dzīvā ūdens avots. Un tā tiešām ir taisnība. Taču tas, ko Jēzus tur patiesībā Jāņa evaņģēlijā saka, ir liels iedrošinājums arī mums visiem. Jo viņš saka, kam slāpst, tas lai nāk pie manis un lai dzer. Un tad būtu jāliek punkts. Kas man tic no tā, kā rakstīts rakstos, plūdīs dzīvā ūdens straumas. Tātad izslāpušais Jēzus tūmā nevis tiek vienkārši padzirdīts, bet viņš piedzīvo, ka atvers dzīva ūdens avots, kas viņam vienmēr ir līdzās. Un tas ir evaņģēlijas spēks, pretstatā bauslības važā. Bauslība visu laiku jāuztur no ārpuses. Evaņģēlijs darbojas no iekšienes. Un tāpēc tas ir, kas mums ir kristīgajā baznīcā jādzird. Šie pirmā brīdī neticami saldie, pārāk sentimentālie vārdi, bet tā ir patiesība, ka Dievs mūs mīl. Dievs visu pirms mūs mīl un pieņem. Jau tagad, bez nosacījumiem. Viņš aicina nāc un dzer. Un nedomā par to, kas tev būs jādara vai bija jādara. Nāc vispirms paēd, padzer, sēdies pie mana galda, vispirms paēdīsim, parunāsim. Es tev pastāstīšu, cik tu man esi svarīgs un mīļš. Un tad mēs skatīsimies, ko mēs kopīgi varam izdarīt tālāk. Tā ir dāvana. Tā ir dāvana, jo nevis tu esi, bet es esmu labs. Un redziet šajā... Aicinājumā, ko Kristus aicina, nav nekādas viltības. Tas nav kaut kāds kredīts, kas ir tagad jāatmaksā. Bet tā patiešām ir atgriešanās pie tāda avota, kurā ūdens neizsīkst nekad. Ja domājieties, ir kaut kas tāds, kas izdod no sevis tikai labu. Tikai un vienīgi labu un vienmēr. Un tu vari neierobežoti dzert un smelt. Vai tu tam tici? Vai tu tici, ka tas ir ceļš? Ja varbūt tomēr... Nē, tomēr jāsludina bauslība. Ja tu tici bauslībai, tas nozīmē, ka tu neesi vēl izslāps pa īstam. Vēl te tu cerēji izaudzēt kaut ko bez ūdens. Tad, kad tu izžūs līdz galam, tu sapratīsi, nav citu zāļu. Ir tikai viens ceļš. Bet ja mēs uzticamies tam, ko Kristus mums rāda, uz mirkli palaižam vaļā savas bažas, kas nu tagad būs? Kā mēs visi izlaidīsimies? Jo mums būs pa daudz mīlestības. Izlutināt, kļūsim. Bet tu nāc pie Dieva galda un tu saproti, ka mēs īstenībā esam zem smagām nastām gadiem ilgi nospiesti. Mēs esam mocījuši sevi un citus. Un mēs beidzot varam apsēsties un izbaudīt kādu klātbūtni, kurš pret mums ir labs. Un tad tikai lēnām tā sausā zeme, kas sākumā atraida šo vēsti, kā ūdens skrien tai pāri, vienā brīdī tas ūdens sāk sūkties iekšā. Un tad viņa dzer. Un mācās ļauties šai neparastajai jaunajai pieredzei, kā tas ir, ka tu pilnībā paļaujies uz Dieva labvēlību un piedošanu un nevis uz saviem darbiem un nevis uz savu taisnīgumu un nevis uz to, ka tu pareizi tici. Un Dievs tevi nepieņem tāpēc, ka tu esi bez grēka, bet tikai tāpēc, ka viņš ir tavs tēvs, kurš par tevi rūpējis. Tas ir, ko Kristus aicina. Nāciet pie manis. Ļaujieties evaņģēlijam. Dievs mīl un tādā veidā pārveido, nevis prasa svētumu, lai mīlētu. Un tā ir dīvaina vēsts,
bet tas, kurš tai tic, tas piedzīvo, ka viss mainās. Mazliet lēnāk varbūt nekā tādi asi vārdi, kā pātaga, tev liek saliekties uz brīdi un nostāties mierīgi, bet šī mīlestības lieta tevi maina daudz spēcīgāk un ilgstošāk, jo noticot evaņģēlijam, atvērsies avots, kas tevī pašā, it kā no iekšpuses, visam piešķir jēgu un dzīvību. Un no tā sāk plūst Dieva nodomi. No tā dzīves sāk mainīties. Jā, Jēzus turpina mūs pārsteigt. Viņš turpina izraisīt pretējus viedokļus, viņš turpina tiek pārprasts. Šobrīd viņa vārdā tiek ļoti daudz bauslības sludināts. Jo gan toreiz, gan reformācijas laikā, gan šodien, cilvēkiem ir tik grūti atšķirt bauslību no evaņģēlija un tik grūti noticēt, ka vienīgais, kas glābj, ir tikai evaņģēlijs. Tikai evaņģēlijs glābj.